Ilja Korotkovs 3-1 uzvara Jūrmalā. Iedod savu komentāru par šo spēli. Ļoti labi, ka guvām vārtus pirmajā puslaikā ļoti daudz. Paldies arī faniem par lielisku atbalstu šeit Svokas stadionā. Manuprāt, ļoti labi, ka mēs realizējām savus momentus, taču brīžiem nospēlējām nevisai koncentrēt līdz galam, un tāpēc pretiniekam arī bija daži momenti, un spēle varēja izvērsties netik ļoti labi. Bet kopumā paldies Čaļiem par spēli un lielisku uzvaru. Pirmais puslaiks it kā viss ok, 3-0, otro puslaiku arī mēs labi sākām, 2-3 ļoti labi momenti bija, tad maestro iesit no distances, tas nedaudz palauz to spēli, vai mēs kaut kur pagurām, vai tie vārti viņiem iedev pārliecību, kāds bija tās tavs sajūtas, kāpēc tā, nu tas turpinājums nebija tik jaudīgs? Es domāju, protams, komandai pēc gūtiem vārtiem ir tāds pacēlums sajūta, tāpēc viņi arī bija motivēti, varbūt tā sajūta to asins garšu, un domāju, kaut kādā ziņā mēs arī nedaudz bijām paguruši, manuprāt, to varēja nedaudz redzēt, ka otrā puslaikā nebijām tik ļoti svaigi un tādi aktīvi, un kaut kā tā. Cik grūti ir saglabāt to jaudu pie 3-0 rezultātu, tas arī tomēr ietekmē psiholoģiski? Manuprāt, kad mums ir jāturpina spēlēt tāpat, kā mēs spēlam, tā kā tam nav nozīmes, vai 3-0 vai ne, mums jāturpina spēlēt tikpat atbildīgi un ar maksimālu pašredelu, un nākamajās spēlēs un jāceņšās tas parādīt. Mums ir daudz savainojumu centra aizsardzības zonā, kā tu izjūti šo atbildību šajā brīdī, nu teiksim tā, mums to rezervu īsti šajā zonā vairs nav, un cik tu pats esi gatavs šādām 90 minūšu spēlēm, nu, jo pirms tam tas spēles laiks nebija tik nopietnis. Jā, iepriekš spēles laiks nebija tik liels, taču es trenējos ar maksimālu pašsadevu, tāpēc es domāju, esmu liels kā forma, un es tā kā biju gatavs tam, ka man būs iespēja. Tāpēc šobrīd es uzskatu, ka esmu maksimāli gatavs un parādīšu visu, ko es spēju uz futbola laukumu. Esam sezonas finiša taisnē, ko rāda tavu pieredzi, kas būs svarīgākais šajā sezonas pēdējās spēlēs. Laukums smagāk, kaut kur arī uz mākslīgā mums sanāks vēl uzspēlēt. Kas ir tie svarīgākie faktori, lai sasniegtu rezultātu tieši sezonas beigās rudenī un jau tuvāk ziemē? Jā, es domāju, mums nevajag koncentrēties tik ļoti, kas notiek tā kā tabulā, jo mums ir pašiem savas pēdējās spēles, kas ir noteikti jāuzvar. Tas ir svarīgākais, jākoncentrējās, kādi mēs esam treniņā, kādi mēs esam spēlēs. Un mums ir daudz pieredzējuši spēlētāji komandā. Es domāju, ka noslēguma spēlēs mums ies ļoti labi, un viņi palīdzēs tā kā arī jauniem spēlētājiem ar to pieredzi, lai mēs nospēlētu pēdējās spēles ļoti labi.